Piedalīties pilsētas svētku gājienā ir kļuvusi laba tradīcija arī Jelgavas autobusu parka kolektīvam, kurš, pateicoties arī citu savu tradīciju kopšanai, ir saliedēts, aizvien kvalitatīvāk strādā un ievieš savā darbībā arvien jaunas inovācijas. Jelgava šobrīd Eiropā savu līmeņu pilsētu grupā novērtēta kā sestā viedākā pilsēta. Jelgavnieki jau var dalīties pieredzē, cik veiksmīgi ieviesta Jelgavas pilsētas skolēnu un iedzīvotāja daudzfunkcionāla personalizēta bezkontaktu bankas karte. Kopumā pagājušais gads noslēdzās mums diezgan veiksmīgi, kaut arī bija neliels pasažieru kritums, tomēr mēs turpinām attīstīt savus produkts un šogad esam radījuši jaunu iespēju pasažieriem. Viņi gan mājas lapā, gan mobilajā telefonā varēs redzēt, sekot līdz mūsu autobusa atrašanās vietai un arī līdz ar to redzēt, pēc cik ilga laika pienāks autobuss pieturā, un tas jau tiks attēlots jau tiešsaistes režīmā. Ideja par šādu servisu tika aizgūta no kolēģiem ārvalstīs. Daudzviet Eiropā mēs esam arī redzējuši, ka tajās pieturās, kur ir lielāka pasažiera apmaiņa, ir arī izvietot šie informatīvie tablo, kur rāda autobusa pienākšanas laiku tiešsaistē. Ja mēs skatāmies maršruta grafikā šo te laiku, mēs redzam to laiku, ko mums ir pasūtītājs apstiprinājis, bet nevienmēr tā situācija ir tāda, kad autobuss pienāk atbilstoši tajā laikā, kad ir tas grafiks noteikts. Pilsētā veidojās sastrēgumi, tāpat laikā arī kāds ceļa satiksmes negadījums, un iespējams, ka autobuss var kavēties, un tāpēc ir izveidota šī sistēma. Tātad, kas ir jādara pasažierim? Ir divas iespējas. Ja, piemēram, cilvēks atrodas darbā vai mājās, un viņam ir pieejams dators, vienkārši ieejot mūsu mājas lapā, jap.lv, pirmā lapā ir sadaļa, kur var izvēlēties autobusu pieturs. Izvēloties attiecīgo autobusu pieturu, ir jānospiež poga autobusu atrašanās vietu, un attiecīgai izvēlētai pieturai pusstundas laikā tiek attēlot, pēc cik ilga laika pieturā pienāk autobus. Otra iespēja ir izmantot mobīlo telefonu, arī šajā gadījumā ir jāiet Jelgavas autobusu parku mājas lapā un tieši tās pašas darbības jāveic arī mobilajā telefonā. Un ja cilvēks atrodas, piemēram, pieturā, katrai pieturai ir piešķirts šis te unikālais QR kods, un ja ir QR kodu skanētājs, noskanē šo te QR kodu un automātiski tiek atvērts šis te pieturs saraksts ar visiem esošajiem autobusiem. Šāda veida inovācija īpaši saistoša būs jaunajai paaudzei, kas diendienā izmanto autobusu, braucot vai uz skolu vai uz mājām vai uz treniņu. Es nezināju, ka to var izdarīt. Jā, man ir svarīgi, jo dažreiz sanāk kavēt. Jā, jaunajam šiem tas var būt ļoti interesanti un noderīgi. Jā, ļoti laba lieta. Jūs noteikti to izmantosiet? Jā. Var zināt, kur un kad ir autobuss, un tas ir diezgan noderīgi. Jaunais pakalpojums ir radies veiksmīgas sadarbības rezultātā. Mums ir sadarbības partneris uzņēmums Mapon, ar kuru mēs jau strādājam vairāk kā 10 gadus. Viņi ir aprīkojuši mūsu autobusus ar GPS datu izsekošanas sistēmu, un otrs ir mūsu pašu datu apstrādes programma, un savietojot šos abus divus risinājumus kopā, ir izveidojies veiksmīgs produkts, kuru mēs varam piedāvāt pasažieriem. Būtisks kvalitatīva servisa faktors ir arī pasažieru pārvadāšana ar pašu pilsētā ražotajiem ērtajiem autobusiem.